Žuzeps Borels Latvijā ieradās pēc mūsu kaimiņvalsts Cigaunijas apmeklējuma un bija Rīgā, lai pārunātu reģionam svarīgas lietas. Situācija Ukrainā, sankcijas pret Krieviju, Latvijas drošība un stāvoklis uz Latvijas austrumu robežas bija daži no jautājumiem, ko viņš apsprieda sarunā ar ārlietu ministri Baibu Brāzi. Borels norādīja, ka Baltijas valstu arī Latvijas robeža ar Krieviju ir ārkārtīgi svarīga, jo no tās ir atkarīga arī visas Eiropas Savienības drošība. Viņš arī lūdzis ministri Baibu Brāžijā pirmdien gaidāmajā ārlietu ministru sanāksmē Briselē informēt pārējos Eiropas kolēģis par to, kas redzēts nesenajā vizītē pie austrumu robežas un ar kādām grūtībām saskaras mūsu reģions Krievijai noteikto sankciju laikā, kad ir centieni tās apiet. Augstais pārstāvs arī neslēpa, ka drīz Briselē būs sarunas par to, kā diemžēl ne visi līderi Eiropā ievēro vienādi stingru politisko nostāju pret Krieviju. Kā zināms, Ungārijas premjerministrs Viktors Orbāns ir apmeklējis Maskavu. Nevar būt nekādu miera sarunu par Ukrainu bez pašiem ukraiņiem. Un tas ir vēstījums ikvienai Eiropas Savienības dalībvalstī, kas vēlas darīt ko pretēji Eiropas Savienības kopējai pozīcijai. Mēs par to runāsim pirmdien Eiropas Savienības ārlietu ministru sanāksmē. Vai jūs domājat Viktoru Orbānu? Domāju, ka jūs labi saprotat, par ko es runāju. Orbāna kunga vizītes ir tīri divpusējas vizītes. Tur pēc tādas lojālās sadarbības principa, kas prezidentūrai ir, viņam būtu bijis jāinformē pārējās valsts par šīm vizītēm, būtu vismaz kaut kādā veidā jāiesaista, jādabūna kaut kādu viedokli. Tas netika darīts, tā kā ir diezgan asas reakcijas bijušas no valstīm. Tā kā noteikti pirmdien tas parādīsies. Žuzeps Borels apmeklēja arī aizsardzības ministriju un devās uz Ādažu militāro bāzi, lai tiktos ar NATO kaujas grupas vadību un savas dzimtās Spānijas kontingenta karavīriem. Pirms vairākiem gadiem Borels jau bija Ādažos, taču toreiz kā Spānijas ārlietu ministrs. Mūsu kontingentam ir gods satikties ar šīm augstākajām amatpersonām, kuras pēc tam par mums arī stāsta tālāk saviem pilsoņiem. Mums ir ļoti svarīgi, lai cilvēki saprastu, ko mēs darām, un mūs atbalstītu. Spānijas karavīri turpina savu uzdevumu Ādažos, un kādu laiku savos pienākumos paliek arī Žuzeps Borels. Taču zināms par viņa pēcteci ir izvirzīta bijusī Igaunijas premjerministre Kaja Kalasa, kura līdz ar jaunās Eiropas komisijas sastāvu nosaukšanu varētu kļūt par nākamo ārlietu pārstāvi Eiropā. Ines Trazdina, Ingus Graudins, Latvijas televīzijā.